Kā tas ierasts, pirmie startēja garāko distanču skrējēji – maratonā un pusmaratonā. Kas jūs varbūt motivē skriet un kā varbūt citiem atrast to motivāciju? Ko jūs tā kā ieteikt, kādus rīkus izvēlēties? Vienkārši jāsāk to darīt. Es divus gadus atpakaļ sāku skriet, tikai līdz tam mūžā nebija skrējis. Pirmajā reizē 3 km kāp nevarēja noskriet, šodien noskrēja 21. Nu, tā kā vienkārši jāsāk darīt. Ir sācis ar drusciņu un tad jau uz priekšu tikai. Motivācija ir, es ikdienā skrienu un trenējos, tas ir priekš sevis tā kā vairāk uzturēt sev fiziskā formā un justies labi līdz ar to. Kā nepazaudēt to motivāciju pēc tam, kā turpināt skriet arī pēc maratona? Es domāju, ka jābūt pacietīgiem, prātīgiem, lai nekļūt pie traumām un, kā saka, varbūt nosprost nākamā mērķi. Šogad pasākumā ļoti plaša pārstāvniecība no ārvalstīm. Skrējēji nāk no kopumā vairāk nekā 100 dažādām valstīm. Sākumā tas bija veids, kā pazaudēt nedaudz liekā svara, bet tagad tā kļūst par terapijas lētāku versiju. Man ļoti patīk doties skrējienā, lai iztīrītu galvu. Kas motivē jūs? Merils. Medaļas. Tātad tas vairāk vai mazāk ir par pasākumu. Yes, the people. Jā, cilvēki šeit. Es nevarētu noskriet vienu pati. Šis ir mans pirmais pusmaratons. Mans iepriekšējais maksimums bija 13 km. Cilvēki, enerģija, tas ir tas, kas mani šeit motivē. Cik tad ilgi jātrenējas maratona, pusmaratona vai īsākas distances skrējienam? No sportistiem dzirdamās atbildes ir dažādas. Īpašu sagatavošanos viennozīmīgi pieprasa maratona 42 km distance, un tomēr par ētam skrējējam distanci veic arī sportam neordinārākā apģērbā. Jūs skrējāt šitādā tērpā? Jā, visus 45 km. 45? Jo man sanāca ar pusmaratonu atskriet uz finišu, finišēt šeit, un finišā man pateica, skrien atpakaļ tos 3 ar visu maratonu distanci. Daudzi saka, ka šodien karsti, no jūs esat tādā tērpā. Nu jā, es trenējos Spānijas skriešanai, bet jā, nu, es vairāk tā kā priekpēc mazāk tā kā rezultātu un vairāk izbaudīt lielisku atmosfēru. Rīgas maratons skrējējuši šogad pulcē jau 34. Reizi, un maratona dalībnieku skaits šogad pārsniedza 33 000. Krišs Skairs, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.